Re, viss ēters ir te! Jā, bet karā cietušajiem ukraiņiem Latvijā nodrošinās tos pašus valsts apmaksātos medicīniskos pakalpojumus kā ikvienam Latvijas iedzīvotājiem. Tikmēr arī Latvijas slimnīcas jau apzinas savus resursus, lai varētu sniegt palīdzību. Bēgļiem ir nepieciešams nevien ēdiens, apģērbs un pajumte virs galvas, bet arī medicīniskie pakalpojumi. Latvijas slimnīcas ir gatavas palīdzību nodrošināt, bet mediķi atzīst, ka būs jāsastops ar vairākiem izaicinājumiem. Protams, ja būs nepieciešams mobilizēties un strādāt intensīvāk, to mēs esam gatavi darīt un mēs esam paši sev nodefinējuši, ka mēs esam gatavi pa 20% saspringt, lai intensīvāk strādāt, lai varētu nodrošināt šo palīdzību. Ņemot vairāk arī mediķi slimo un trūkst personāla, pacientu pieplūdumu gadījumā ar esošo kapacitāti ir jāiztiek gan lielo pilsētu, gan reģionu slimnīcās. Krājumi ir, medikamentiem ir. Ārstniecības personāla uz esošu apjomu, cik ir paredzēts, mums arī pietiek. Šeit nevedīs pa taisno no kardarbības zonas cietušos. Šeit jau vedīs stabilizēts pacients, kuriem ir nepieciešama turpmāk ārstēšana, un to arī mēs darīsim. Tikmēr Rīgas Austrumu klīniskās universitātes slimnīcā jau ir pieredze kara rezultātā cietušo ārstēšanā, tieši traumatoloģijā un mikroķirurģijā. 2014. Gadā, kad sākās šī te kardarbība Luhanskas un Doņeckas apgabalos, tad arī Austrumu slimnīca mēs uzņēmām pacientus un mēs ārstējām. Šobrīd esošo gultas vietu skaits slimnīcās esot pietiekams, un atsevišķas nodaļas vai palātas bēgļiem netiks speciāli veidotas. Tikmēr bērnu slimnīca atvērus atsevišķu telefonu līniju ukraiņu ģimenēm saziņai ar slimnīcu. Mēs sadarbojamies ar bērnu slimnīcas fondu ļoti cieši, jo šīm ģimenēm ir nepieciešams ne tikai medicīniskā palīdzība, bet daļai iespējams būs nepieciešams arī vismaz īslaicīgs izmitināšanas pakalpojums, kamēr bērni ir slimnīcā. Atbalsts bērnu ģimenēm attieksies arī uz medikamentu iegādi, ka šobrīd nav valsts apmaksājumu sarakstā. Mediķiem izaicinājums gan varētu būt arī valodas bariera, ja cilvēks nerunās ne krievu, ne angļu valodā. Bet, piemēram, bērnu slimnīca jau apzinājus kolēģus, kuri runā vai saprot ukraiņu valodu, risinājumi ir arī citām slimnīcām. Diana Aboltiņa, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.